Light eyes with baby. Atver kungs manu sirdī. Atdari acis man kungs. Light eyes with baby. Light eyes with baby. Atver kungs manu sirdī. Atdari acis man kungs. Lai redzu tevi, atver kungs, atver kungs manu sirdī, atdari acis man kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Dzienam Tev svētsim, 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 lai redzu Tevi augstībā. Gaismā Tavas godības kronī, no savu spēku man būs. Kad dzienam Tev svētsim, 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 lai redzu Tevi. Atdari acis man kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Atver kungs manu sirdī, atdari acis man kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Mēs Tev paceļam savas rokas. Svētais debesis un zemes radītājs. Svētais kungs. Mēs Tev pateicamies, kungs, kad kas gan ir cilvēks, kā Dāvids saka, kad Tu mūs uzlūko, kad Tu dzirdi, kad mēs piesaucam Tevi. Mēs saucam šodien svēts esi Tu, kungs. Svēts esi Tu, kungs. Svēts esi Tu, kungs. Svēts esi Tu, kungs. Atklājies savai tautai, atklājies savā vārdā. Atklājies savā spēkā, kungs, un godībā. Slāva, slāva, slāva Tev, Jēzu. Slāva Tev, Jēzu. Mēs pielūdzam, mēs godinām Tev, mēs pateicamies Tev. Par katru Tavu žēlstību, par katru Tavu svētību uz dzīvē. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Svēts ir, svēts ir, svēts ir. Svēts ir, svēts ir, svēts ir, lai redzu Tevi, sakam svētais. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Svētais, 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 lai redzu Tevi, Tavā godībā, kungs. Thank you.
kungs. Svētais, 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 lai redzu tevi. Svētais, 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 lai redzu tevi, lai redzu tevi augstībā, gaismā tavas godības tronī, dod savu spēku man kungs, gan dziedam tev svētais, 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 lai redzu tevi augstībā, gaismā tavas godības tronī, dod savu stronī, dod savu spēku man, kungs, gan dziedam tev svētais, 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 lai redzu tevi. Halleluja, kungs, mēs tev dziedam. Svētais kungs, mēs tev pateicamies, Tēvs. Mēs paceļam tev savas rokas. Halleluja. Mēs pateicamies, ka tava žēlastība ir jauna katru dienu. Un tu mums saki, redzi, es visu daru jaunu. Es visu daru jaunu, kungs, lai mūsu acis ir atdarītas, lai mēs, tā kā tu saki, kam ir acis tie, lai redz, lai mēs varam ieraudzīt, kungs, to, ko tu dari, to, ko tu rādi mums šodien. Halleluja. Halleluja. Svētais, svētais kungs, mēs tev pateicamies. Pat tad, kad mēs redzam šīs vētras apkārt, tad, kad mēs redzam šos viļņus, mums jāskatās ir uz tevīm, lai mūsu acis ir uz tevīm. Halleluja, halleluja, lai mēs varam sekot tur, kur tu mūs aicini. Halleluja, šākā tērābā soko tērībā sien. Un ne savā spēkā, bet tavā svētajā garā, kungs. Svētais gars, es, kas mūs ved, es, kas mums parāda šīs lietas. Jo tu, es sacīstu, tu atklāji brīnumainas brīnišķis. Lietas saviem bērniem, saviem praviešiem. Halleluja, kungs! Halleluja, kungs! Mēs tev pateicamies, ka varam būt tavā lūkšana namā. Un tu esi sacījis, ka tu mūs sadzirdēsi. Tu atbildēsi. Tu dziedinās mūsu vainas. Halleluja! Halleluja! Tu dos mums mieru, tu dos gudrību. Tu būsi ar mums, kungs. Tu būsi tajā vietā, kur tavs vārds mīt. Paldies Tev, kungs, ka Tavs vārds mīt šeit, ka Tavs vārds ir mūsu vidū, lai Tavs vārds šodien ir dzīvs un spēcīgs. Halleluja! Halleluja! Tie vārdi, ko Tu saki, ka Tu sacīsi saviem mācekļiem. Tie vārdi, tie ir stipri, tie ir ar autoritāti. Halleluja! Halleluja! Pastāvēšu
stāvu vārdu piesaukšu. Tavā tuvumā mans glābē.
uzticēties spētu, lai staigātu par vētru, lai kur tu mani sauktu, vadi tālāk, kā es pats to iecerētu, kur nekas vairs nebiedētu, tavā tuvumā mans glābē. Mēs Tev pateicamies, ka Tava mīlestība ir neizmērojama. Tava mīlestība ir liela. Tava mīlestība ir liela. Tā pārklāja visu. Tā palīdz mums uzticēties, Kungs, Tev. Tā palīdz mums uzticēties un sekot Tev. Kērībāšā, ka tērāmā sīdērībā sāja. Pat, ja mēs kāpjam ārā no laivas, Kungs. Halleluja, Tu mūs aizvedi uz pretējo krāstu. Tu mūs stiprini, Tu dod mums savu roku, Kungs. Tu saki, mums nebīsties. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, jo tikai Tevī tas ir rodams. Tikai Tevī ir šis miers, tikai Tevī ir šī gudrība. Tavu vārdu, Kungs, mēs piesaucam. Tavu vārdu mēs piesaucam, Tev mēs uzticamies.
Hallelujah, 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 hallelujah
pār mums debesu straumē, kungs, lai līs, un lai līs, lai līs pār mums debesu straumē, kungs, lai līs, un lai līs, lai līs pār mums debesu straumē, kungs, lai līs, un lai līs, lai līs pār mums debesu straumē, kungs, lai līs, un lai līs, lai līs pār mums debesu straumē, kungs, lai līs, un lai līs, lai līs pār mums debesu straumē. Gara vējš ir jūtams, tavas mīlas lietus līst, lai debesis atveras mums. Tavas mīlas lietus līst, tava gara vējš ir jūtams, lai debesis atveras mums. Tavas mīlas lietus līst, tava gara vējš ir jūtams, lai debesis atveras mums. Tavas mīlas lietus līst, tava gara vējš ir jūtams, lai debesis atveras mums. Kungs, lai līst, un lai līst, pār mums svētības traumēs, kungs, lai līst, kungs, lai līst, lai līst pār mums svētības traumēs, kungs, lai līst, un lai līst, lai izlīst, līst pār mums svētības.
godināts, Jēzus, šajā vietā. Tu esi augsti godināts mūsu sirdīs. Halleluja! Tu esi augsti godināts šajā pilsētā. Mūsu zemē, Dievs. Halleluja! Paldies par Tev žēlstību, kur Tu joprojām glabā uz šo zemi, Dievs. Jo šeit ir vairāk par 10-20 ticīgajiem, kungs, un Tu neizposi šo zemi. Dievs, mēs Tev lūdzam par šo zemi, Dievs, svētī, kungs, lai rimstās šie visi ugunsgrēki, kungs, lai visas netaisnības, lai viņas tās pierimst Tev acu priekšā, mīļais debes Tevs. Halleluja! Tava godība piepild šo zemi. Tava godība piepild mūsu sirdis. Mēs tā atveram, mēs tā atveram vietu savā dzīvē, savā sirdī, savā ģimenē. Hallelujah.
Mēs slavējam Tevi, Dievs. Mēs slavējam Tev, Svētais Gars. Tu esi atvērs mums sevi, Dievs. Mēs dzīvojam pateicoties Tavai žēlastībai un Tavai mīlestībai. Mēs varam slavēt Tevi šeit šī vietā, kur Tu nonāc pie savas tautas un runā uz viņiem. Kā Mozes pie šī krūma, kad viņš redzēja, ka šis krūms deg, un nesadēja, viņš teica, runā uz mani, Dievs! Runā uz mani, Svētais! Mēs stāvam Tavā priekšā, Dievs! Šeit ir uguns, tu nonāc ar savu uguni, un tu runā uz mums, Dievs. Tavs kalps klausās, Dievs. Mēs klausamies, ko tu teiksi, Dievs. Halleluja! Mēs slavējam Tevi, Dievs. Mēs varam pateikties tikai par vienu. Par Tavu dēlu, Jēzus Kristu, kurš nomira, trešajām dienām augšā cēlās, sēž pie Tēva labās rokas. Viņš tik ļoti iemīlēja šo pasauli katru vienu, ka viņš atdeva savu Tēvu vienpiedzimušo, lai tu dzīvot un nekad nevien. Par to vieni viņam vērs pateikties. Tāpēc slavē viņu ar visu, kas tev ir. Lai arī tas liktos tik ilgi un gari, bet mēs varam pateikties. Pielūkt viņu un slavēt viņu. Jēzus Kristus, Dieva dēla vārdā. Kiesējā! Kiesanūras! Tavs kārs dara dzīvi kvienu! Tavs kārs dara dzīvi kvienu! Nestāv vienkārši tā pat dara, dari visu priekšu. Viņš ir šeit, lai tevi dziedrāt, lai tevi spāvēt, lai tevi pielūt, lai tevi pacelt, lai tevi mīlēt, lai tevi runāt, lai tevi pateikt visu, ko viņš saka tev klusumā. Halleluja! Halleluja! Es nezinu, kā var nostāvēt mierā, ja viņš ir šeit, viņa godība ir šeit. Halleluja! Tu var sēsties un paslavēt Dievu par to, pateikties slavētājiem, ka viņi ir atraušies, viņi ir izdarījuši visu, lai tu saņemtu šodien svaidījumu šeit. Pateiksimies Dievam un viņu. Halleluja! Tikko skatījos vienu dievkalpojumu no Novosibirskas, un viņš tur tāds Aleksejs Pronkins, viņš ir ļoti tāds dedzīgs, viņš saka vienmēr, jūs esat paši labākie šajā vispār pasaulē slavētāja komanda. Nu, var tā pateikt? Zin kā tas ir. Halleluja! Dievs ir šeit. Un neskatoties uz visu, viņš runās ar mums šodien. Vai tu to gribi, vai tu to negribi, viņš runās. Un es arī esmu tikai tas, kurš viņu paklaus. Gribu jums šodien kalpot. Paldies, Ines, par uzticēšanos, ka es varu atkal kalpot šeit, Ventspils draudzē, un cik es saprotu arī Kuldīgas draudze ir šeit. Sveiciens visiem, pateicību jums katram ikvienam, ka jūs esat atnākuši uz šo vietu un un jūs nenožēlosiet, jo Dievs runā tieši šodien un tieši tagad tev. Un tu atrodies šeit tikai pateicoties tam, ka Dievs to ir gribējis. Pasaku uz to, halleluja. Halleluja. Var skaļāk arī pateikt. Halleluja. Nav spēka vairāk. Halleluja. Es nezinu, ko tu redzēji vakar, ko tu dzirdēji vakar, bet tas bija vareni, to Dievs darīja, ja mēs redzam, ka šodien notiek ārā, un vakar nebija, nu nekā no tā,
tad šodien mēs varam redzēt, kā Dieva žēlastība tā ir, par ko tu varbūt lūzi, par ko tu arī ziedoji, un Dievs tevi sagādājis dāvanu par to. Amen. Atcīta skaņa. Kaut ko izdarīja. Ja? Lai Dievs svētī katru ikvienu, un šodien es gribu, nezinu, man ir arī vārds, bet man ir arī liecība ļoti daudz, mēseli kaudz. Es zinu, ka liecības vispār runā, un ar to ir jālielās, jo Dievs to visu dara. Es nožēloju grēkus 2001. Gadā, 13. Maijā. Un tas bija Dieva žēlstība, kad tas notika. Cik es zinu, viens otrs arī ir nožēlojis, arī līdzīgā laikā. Mēs ar Oskaru tur sazinājāmies, un viņš arī kaut ko tam līdzīgi piedzīvojis. Bišku vēlāk gan. Dievs viņš vada mūs, un mēs gribam to vai nē, viņš aizvadīs tur, kur viņš grib. Un tad es vienmēr viņam teicu, es negribu to, es vispār teicu, ka Dieva nav. Man bija ļoti daudz pretenzijas un problēmas ar to, ka es gribēju, vajadzēja atzīt viņu. Es bieži vien teicu, Dieva nav. Un viņš pierādīja pretēju. Viņš pierādīja pretēju ar to, ka viņa žēlstība un mīlestība man izved ārā no tā atkarību jūga, kurā es biju, kāds es biju. Ziniet, es gribētu nolasīt vienu rakstu vietu, 2. Timoteju, un tur ir teikts par tiem cilvēkiem, kādi ir pēdējā laikā. Mēs visi to zinām lieliski. 2. Timotejam, 3. Nodaļa, no 1. Līdz 6. Pantam. Kāpēc mēs runājam par pēdējiem laikiem, jo ir pēdējie laiki? Un lai Dieva žēlstība mūs aizved līdz tronim, tiešām, ka mēs iemantojam debesu valstību. Tas ir mūsu mērķis, un tur ir mūsu mājas. 2. Timotejam, 3. Nodaļa. Kad jūs esiet atvēruši, pasakiet amen. Amen. Oh, man tik kāds pat neiet. Un vakardien es redzēju, kādu cilvēku staigāja riņķī, un neskatoties uz to, kad varbūt atklāti neviens nenožēloja grēkus pie skatuves, es tāpēc sapratu, kāpēc mani neaicināja šodien šogad vairāk runāt. Jo pagājušajā gadā es nepiesaucu nožēlot grēkus. Es tikai pateicu liecību par sevi. 2. Timotejam 3:1-6. Bet zini to, ka pēdējās dienās iestāsies grūti laiki. Ir tā vai nav? Ir grūti laika vai nav? Jo cilvēki būs patmīlīgi, mantkārīgi, lielīgi, augstprātīgi, zaimotāji, nepaklausīgi vecākiem, nepacietīgi, neganti, cietsirdīgi, nesamierināmi, apmelotāji, nesavaldīgi, nesavaldāmi, labā nīdeji, nodevēji, pārsteidzīgi, uzpūtīgi, mīlēdami vairāk baudas nekā Dievu, izrādājami ārēju svētību, bet tās spēku noliekdami, un no tā Diem izvairies. Es biju viens no tiem, 100 punkti. Es zinu, ka varbūt kāds vēl šodien ir tāds. Un ziniet, tik daudz īpašība ir pateikts par visu cilvēcību pretēji Dieva svētībai, pretēji Dieva raksturam, tam, kas nav svēts. Amen. Kur palika muzikanti? Jā. Viens tas ir, bet pasauc pārējos, lūdzu, lai nāk klausīties. Es tirtu par to, ka, ja mēs kalpojam, es zinu, ka vakardien visi bija noguruši, vai ne? Kas noguru vakar? Es noguru, tāpēc, ka bija visa diena, un es neko nedarīju, nedarot noguru, bet ir tādi, kas slavējot Dievu, guva to visu. Un ziniet, es strādāju būvniecības kompānijā, stats, un es tajā laikā ļoti daudz grēkoju. Es biju narkomāns, es dzēru, es spēlēju azartiskās spēles, es visu grēku, ko vien var iedomāties, kas vien ir neķītrs un slikts, ļauns, tas notika manā dzīvē. Jūs priekšā stāv pilnīgi atjaunots cilvēks, kurš spēja normāli adekvāti runāt un domāt. Bet iet runa par to, ka Dievam ir citi plāni uz mums un viņš vadīja pa brītiņam mani manā dzīvē.
Es satiku vienu būdru vadītāju, kurš arī strādāja būvniecības firmā Stats. Viņš bija ticīgs cilvēks, un viņš skatījās uz manīm, viņš teica, klausies cilvēku, mīļais, man izskatās, ka tev ir problēmas savā tavā dzīvē. Es saku, kādas man ir problēmas, man viss ir kārtībā, ko tu te trini mēli. Un bija ļoti uzpūtīgs tāds, patmīlīgs, jā, lepnis un tā tālāk. Visu, ko mēs lasījām, kādi bija tie cilvēki un kādi viņi ir. Starp citu šeit, ja mēs lasam šo rakstu vietu, nedomājot, ka tas bija teikts neticīgiem cilvēkiem. Šī vēstule bija rakstīta Tesalonikas draudzei. Tā bija viena no draudzēm, kas nebija maziņa, viņa bija diezgan liela. Bet ne par to iet runa. Un es pastāstīšu liecību, kad viņš man teica, tev vajag Dievu. Es teicu, ko tu man te stāsti? Man viss ir kārtībā. Bet tiešām tās problēmas viņas samilza vēl vairāk un tuvāk, jo viņš runāja uz manīm un viņš gribēja mani glābt. Viņš gribēja dot man šo iespēju satikties ar Jēzu. Kaut gan notikās arī agrāk varbūt šīs tikšanās reizes, ik pa brītiņam dzīvē, ja mēs atver atceramies paši, kā Dievs mums ir sargājis, kā viņš ir glābis tur bērnībā un tā tālāk. Ik pa brītiņam dzīvē viņš ir bijis tuvu klāt mums katram ikvienam. Amen. Bet tā kā pavisam apzinātā tikšanās notiekās tad, kad jau mēs pasakam šo grēku nožēlu. Man ir bijis daudz dažādu gadījumu. Piemēram, bērnībā pirms skolas, man liekas, bija augusts, mēs skraidījām betonu bloķiem un es lecot visu laiku vienu uz otru bloķa paneļiem paslīdēju kāju, nokritu atpakaļ uz muguras un sasitu galvu. Pārsitu galvu, man bija četras šuvis galvā, un varēja faktiski, un deniņos bija otrs citiens, faktiski man bišīt vēl pateica, ja būtu pus centimetrs, tu vairs nepamostos. Bet Dieva žēlstība bija tā, ka viņš jau pat bērnībā pasargāja. Un tā ir pa brītiņam, mēs satiekam dzīvē tāds gadījums, ka Dievs tevi ir sargājis. Mēs esam izredzētie. Pasaki, es esmu izredzētais. Un Dievs tādā veidā katru ikvienu mums ir vedis. Un šeit arī bija tās gadījums, ka viņš man viss, viņš saka, tagad ir tāda iespēja pastāst par savu dzīvi. Es gribu tev palīdzēt. Es saku, labi, pastāstīšu. Un es stāstīju, es tālī laikā biju, ir tāds ansambles grupa bija, kādreiz Kaija saucās. Tur bija kādreiz tāds dziedātājs, man draugs, Kaspars Upacieris, viņam ir otrs vārds, ir UFO. Un viņš man saka, vai tu negribi nākt pie mums, nu, par menedžeri tai grupai un vadāt mūs pa visu Latviju. Nu, un to es arī darīju. Es biju menedžeris grupai. Es arī veidu uz Kuldīgu un atceros, kā Kuldīgā es restorānā nodzēru visu naudu. Un restorānā es šitā šikoju. Nu, tur bija čalis puisis, kurš bija draugs. Un, labi. Bet tā doma, ka es biju grēkā. Viņš saka, klausies, es redzu, ka katru dienu tu atnāci ar uzpampukušām acīm, ar sliktu garu stāvokli. Man ir tev ieteikums viens. Mums ir viena grupa, kurai vajag menedžeri. Un tur spēlēja Raimonds Macats un dziedu Jolanta Gulbi. Varbūt tu zini tādus? Es saku, es zinu tādus. Protams, muzikants. Šo muzikantu aptindēs bieži vien apgrozījos. Un viņš piedāvāja aiziet uz koncertu un noklausīties viņus. Es nezināju, ka tas nav koncerts. Un Viņš ieicināja mani, viņš saka, vot, svētdienā pulkstens divos, mēs braucam uz turieni, to arī laikā bija latviešu dievkalpojumi, otrie dievkalpojumi, Irlaus ielā. Kadreiz tas saucās kultūras namas, bet jā, es atceros, ka es tādī kultūras namā gāju, daudzījos un tā tālāk, tur, kur tagad ir draudzes namas, tas bija kadreiz kultūras namas. Es braucu uz to kultūras namu, nu, kas tam man grūti aizbraukt uz koncertu? Nav problēma. Pie kam jau mani aizved, un atved bez tam mājās. Aizbraucam uz turieni, es ieietinī kultūras namā. Es tā toreiz domāju, ka tas ir tāds. Viņi nāk pretī cilvēku un sveicinās ar manīm. Dienu viņš mēģina stādīt priekšā, tur es atceros Inti Feldman nāk pretī. Viņš viņa, tā ir mūsu, Inti Feldman. Es saku, nu jā,
Sveiki. Nu, kas tam man viņa, nekas tukšs cilvēks priekš manīm, tas kaut kāda sieviete. Un tā es iegāju tenī kultūras namā, apsēdos pa vidu zālei, kaut kādā rindā, desmitajā, un nu, skatos, sāk notikties, nu, tur notikumi. Es skatos uz to visu. Nu, kas tā viss jocīgi kaut kā. Visi stāja ceļās, kājās, nu, koncertos parasti jau stājās, nu, kājās, un tur līdzīgo, nu, iet vēl uz skatos, un pie skatuves tur dejo. Tas bija 2001. Gadā. Kas, cik tev bija gadi tenī laikā? Seši. Nu, tenī laikā, un, kad notiek uz skatuves šī te dejošana, iznāk pēkšņi viena sieviete, kur tagad ir debesīs, Anniņa Nogris, un viņam stāsta kaut kādu stāstu par Jēzu. Un es lai klausos, nu, es saku, nu, man tas ir garlaicīgi, bet kaut kas tanī ir interesants. Kaut kas tur runā par kaut ko to, kas man ik pa brītiņam interesēja. Miers, mīlestība, piedošana, pēkšņi dzirdi vārdu piedošana. Un man tas ļoti patīk. Manai sirdī tas ļoti tūs ir, jo es visu laiku piedošanu nedabūju, ne no viena. Tanī laikā, kad es biju narkomāns un dzērājis no visu, no draugu, no manīm novērsās. Man ģimenē nebija labas attiecības, un bieži vien bija tā, ka citreiz izvairījās pat no manas sabiedrības. Tikai tamdēļ, lai nebūtu jābūt kopā, ziniet, kā ar dzērājiem, nav viegli. Ir tīpaši narkomāniem, kurš ir ļoti agresīvs, ekspansīvs. Es biju agresīvs ļoti, es ar motoru zāģi, ne ar šito te cirkulāro zāģi skrēju virsū mammai. Tāpēc, ka vienkārši tanī brīdī, kad man bija narkomāniskā šī te vajadzība, pēc atkal viņi man nelaid ārā no mājas. Es teicu, es izgriezīšu ārā tās durvis. Un viss izvairījās no manis. Un es tur dzirdu mīlestība, piedošana. Es tevi gaidu, nāc pie manis. Kas tas tāds ir, kaut kas tur ir? Visi apsēžās un pēkšņi saka, šeit ir atnācis kāds cilvēks, kas ir pirmo reizi šī vietā. Un ja tu esi tās, tad piecelies kājās. Mēs tevi aicinam atnāc pie mums. Es neesmu no kautrīgajiem. Es, protams, piecēlos, ko vajag. Nāciet priekšā. Nu, kas ir? Ko vajag? Atnāc. Nu, ko? Ko tu man gribi pateikt? Es biju tāds kādreiz. Es tagad esmu varbūt ar bēderiņu un tā, bet es toreiz biju bosiks. Un es saku, ziniet, man ir jums viens piedāvājums izlīgt ar Dievu tās lietas, kas jūsu dzīvē ir bijušas prom un tā tālāk. Mēs visu žinām šo tekstu. Es saku, vai jūs varat noskaitīt līdz šo lūkšanu, ko es tagad stāstīšu. Un es jūtu, no viņas nāk kaut kāda tāda, es pat nesaprotu, kas tas tāds ir kādreiz, kad tu esi jutis ēterisko eļu, nu no tās eļas tu nedaudz apreibsti. Un es jūtu šo te reiboņu stāvokli kaut kādu, es nevaru nostāvēt. Es nu tur knapi vispār mēģinu nosturēties, kamēr viņi runā ar manīm. Un viņi tagad stāsta šo te aizvariet acis, paceliet rokas, un es paceliet rokas, es vispār zaudēju vispār, nu, līdzsvaru. Es jūtu, kaut kas nav pareizi, kaut kas nav normāli, kas notiekās. Es mēģināju visu izskaidrot. Es sapratu, viņai te kaut kur droši vien visdrīzākais ir šī ēteriskā eļas atpilināta, lai tu tikai noreiptu. Es visu kaut visu tas izskaidrot. Viņa lūdz par manīm, viņa saka, atkārtoju šo grēku nožās, noskaitīju. Viņa saka, un tagad mēs palūksim par jums. Un liek rokas virsū man. Un es no tā, kad vēl... Tagad es to varu paskaidrot. Jā, tas bija svētais gars. Jā, tas bija tas, ko Dievs gribēja izdarīt. Tā vot, vienkārši vienā dienā, tūlīt. Es atceros tavu grēku nožēlu, kuras skatījos konferencē. Es nezinu, tu pirms tam droši vien biji noskaitījis jau grēku nožēlu Egīlu, ja? Ne? Tur konferencē reāli nožēlē grēkus. 2001.
Jā, es atceros, to skatījos, mēs bišķīt ātrāk nožēloju grēks. Maijā, tu jūnijā, jūlijā. Un tā doma, ka es nokrītu, un ziniet, niekrīt rokās kādam, jo es jūtu cilvēks noķer mani. Es pat to atver acis. Un ziniet, kas tas ir pa cilvēku? Cilvēks, kurš man pirmo reizi iešlicēja narkotikas vēnā. Cilvēks, kurš bija lielākais ienaidnieks priekš manis. Un viņš mani noķer, viņš saka, es tev mīlu, brāli, Jēzu Kristu. Dievs tā sakārto tādu attiecības, un no tā laika es sāku kalpot Dievam. Kas gribēja dzirdēt man liecību, šī ir viena no liecībām. Viņi ir daudz, viņi ir ļoti daudz, pēc tā sākās visādi notikumi manā dzīvē veidoties. Tanī laikā man bija 36 gadi. Es meklēju sievu, jo vienam ir ļoti grūti. Es ļoti ilgi meklēju sievu un es zinu, kad es ieraudzīju draudzē tās skaistās, tīrās meitenes, man likās, viņas visas ir... Es katru no viņām. Ziniet, kā tas ir? Un tu meklē un domā, kā tuvoties viņam, kā tikties. Un mums bija šūniņa ķekavā. Un mēs šūniņā daudz lietas pārunājām, un tur uzdot tos jautājumus pavisam konkrēti, tāpēc, ka es biju vienkārši cilvēks. Un es, kāpēc nav man līgavs? Es gribu, kuru var? Viņš saka, nu, meklē, Dievs lai tev pasaka. Es saku, man saka, Dievs saka, visu laiku kaut ko ņem. Un pie mums atbrauc kalpot uz ķekavu, uz mazo draudzīt, uz jau šūniņas, mums bija trīs šūniņas ķekavā, katrā pa 20 cilvēki. Un mums pie mums atbrauc kalpot vienu māsu no Rīgas un divas slavētājas. Viena spēlē ģitāru, otra dziedāja. Un to video, tāpat tās kā šeit, nofilmēja. Toreiz bija VHS, nu kasetēs filmēja. Un es to kaseti, nu tāpēc, ka es ieraudzīju meiteni, sievieti, skaistuļi, kur skaisti dzied, es domāju, to gan baidzētu man. Un es to kaseti nočiepu. Es nočiepu to kaseti, tas bija pēnesi pēc tā, kad bija nožēlojis grēkus. Jūlijas. Jūnijas, ne? Jūnijas, jā. Neguli. Piesit viņam ar elkoni. Es foršu liecību stāstu. Nu, pavisam riktē gaizmedzis. Vakardien kalpojas cilvēks. Malecis, vakardien kārtības sargs bija. Un ziniet, es to kaseti skatos, un skatos, un skatos, tad, kad tu esi iemīlējies, tu lido ar tevi, nu, kā saka, tur nav vairs galvā normāls domas, bet tur ir kaut kādi, cits saka, tur zirbuļi, citam tur ir tauriņi, tur citam tārpi, nē. Nu, vajag sakot domas. Un tu nevar vairs neko ko citu domāt, jo tu tikai viens mērķis ir, tu gribi to pēc iespējas ātrāk īstenot, kas ir tavā sirdī. Amen. Un tādi mēs kristieši visi tagad esam tādi. Padomā, cik tev tauriņi un tie makaroni un... Nē, es atvinojos, labas domas. Tas bija par tiem pietēdējiem laikiem, jo nu, es vēl nebiju ne tīrs, ne arī dzene atgriezies pavisam, bet es biju tāds, kāds biju no pasaules. Un es, kā tevi meitenē, nu, man ieslēdzās visādas fantāzijas. Scenārija autors ļoti labs esmu un... Es izdomāju visādas versijas, un es skatos viņu nedaudz garāk par manīm. Es stāstu tam savam draugam, ar ko es draudzējos, es klausies. Ot es vienu tur meiteni noskatījis, bet viņa nedaudz garāk par mani. Kā tas izskatīsies, kad es piešu klāt? Labdien! Nu kā? Es esmu redzējis pie altāra stāvu. Atcerieties, bija tā Kaukāza gūstekni, ja, kur viņi stāv tie divi, vienu tādu meiteni un pats puisīs. Un... Tā sajūta, kas jādara? Es eju uz veikalu un pērku kurps, nu uz lielāku papēdi, un tas augstāks uzreiz. Un viņa dziedāja, zinu, ka viņa dzied, un tur mūsu meitenes arī, kas tur šūniņā dzied, ik pie viņas pēc notīm, pie tās meitenes. Un es
Es varu aizvest jūs kopā, uz turienu aiziet. Viņi tur rātās nocis un es, jā, jā, zinu, jā, tur, to dziesmu, jā. Viņi nedzird mani vispār. Viņi runājās viņām. Halo, es esmu te. Nu, kaut ko vismaz paskaties uz mani. Un tu neko nevari. Nu, kā? Viņa tenī laikā vēl, nu, tur bija vēl visādas, es pat nevaru visu to atcerēties, bet nu, vēl viena tāda niansa. Viņa strādāja būvmateriālus tirgu, es būvnieks. Un es noskatīju viņai uz busiņu, ar ko viņa braukāja, bija numurs tās firmas, un es viņai zvanu uz to firmu un prasu. Es saku, labdien, es gribētu būvmateriālus pie jums nopirkt. Viņa saka, jā, brauciet pie mums, kad jūs variet atbraukt. Es saku, tulīt! Viņš saka, nu brauciet, es braucu uz turieni, viņš man sagaida pie tā būvmateriāla veikala, iznāca sārā un saka, labdien, labdien. Un viņš saka, nu nāciet iekšā. Es eju, viņš mani ved un es skatos, jā, sēž, tur sēž viņa. Acis man taisni, bet es tik redzu. Viņa sēž, labdien! Nu tā, uzkrītoši, tāpēc, ka tev ir jāparāda, kad tu esi, vai ne? Viņš man stāsta kaut ko par tiem būvmateriāliem, aizved uz kaut kādu kabinetu, kaut ko rāda, man domas visu laiku, kā tur viņa tur sēž. Ko tu man te stāsti, trinta ausis kaut ko, man jau pilnas ar visu kaut ko. Es saku, klausies, lai apstādinātu to visu, nafīgi vispār, prieš kam? Es saku, vai tev zeņķa skrūvas ir pārdodās, vai ne? Es saku, ko? Viņš aptjuka no tā visa, ka viņš bija savā vilnī. Viņš saka, nē. Es saku, nu kā tad tu vispār, tad mums te nav ko runāt vispār. Es saku, ejam, tad parādi, kas tev tur vēl ārā, tur. Un mēs izējam tādī koridoram, viņš man tur rāda, tas jumta segumus un apakšklāju un jumta pieslēgumu. Es saku, jā, jā, lai tikai dzirdētu, ko es saku un cik es gudrs un... Mēju ārā un meitenēm uz redzēšanos, viņas divas tur sēdēja. Zēju ārā, kā vēl toties, nu kā vēl? Un bija tāda, ziniet, kad pienāk tas mirklis, un kad vienkārši tev ir tas trauks pilns, un ka bikses līdzās būs pieteisītas, tev gribas uz to toču. Gribas kaut kur likt to visu enerģiju, kas ir tevī. Piedodiet, es pats salīdzināju, nu jau. Nekliedz. Un saprot, tādī brīdī es esmu piepildīts un es tam čalim zvanu. Es saku, klausies, ot pie jums strādā tur viena meitene. Tu vari iedot viņas numuru? Apreškam, es saku, nu, vajag. Viņš saka, nu, labi. Es muļķis tāds. Viņš muļķis, tāpēc, ka viņš iedē man to numuru. Un viņš man iedot to numuru un viss tā ir vērtība. Tādī laikā staigāju un domāju, tā, kad es zvanīšu? Kad tagad varētu uzzvanīt? Un es atceros, bija viens dievkalpojums. Viņš staigā ar tādām interesantām brillēm. Es skatos uz viņu. Viņa man it kā neredz. Bet es tik viņu redzu. Un citreiz bija tā, ka viņu skatos, slavēja Dievu. Es atnāku uz dievkalpojumiem. Un tad, ja viņas nebija, nu, pēc kā man šis dievkalpojums jau? Kad es braucu mājās? Viņas nav. Un pēc viena dievkalpojuma es atbraucu mājās, viss, Dievs visam konkrēti jau saka, dari to. Un es uzrakstu īziņu pēc dievkalpojuma, tā ir svētdiena, es tevi iedzinu uz vakariņām. Un es neatceros, vai es uzrakstīju kaut ko dzu, laikam uzrakstīju. Nekā nav atpakaļ. Zin kā, tu uzraksties, nu, to SMS, jā, tev atnāca, un domā, sūtīt vai nesūtīt to, teikt kaut ko vai neteikt, jo tas ir ļoti nopietni atbildīgs solis. Pirmo reizi uzrunāt meiteni. Pirmo reizi vispār iet un tuvoties klāt un pateikt, es tev uzlūdzu uz deju. Un atnāk atpakaļ, a, kas tas tāds? Bet vispār jau es rītā esmu aizņemt. Un viss, un tev nolaižās
tavi spārni, tavas rokas, tavs spēks pazūd. Un es jau biju gatavs darīt grēku. Un atnāk otra izziņa. Bet tas vēl nebija kurvīts. Mēs varam satikties citu dienu. Nu, ok. Un pirmdienā es tenī laikā dejoju tautiskās dejas. Pirmdienā man mēģinājums, un mums tad šūniņā tā līderi, viņa pirmdienās bija līderi vienmēr. Un viņa man no līderiem atbraukusi un rakstīja īziņu. Jo es viņai visu to jau izstāstīju, ziniet, kā tuvākais draugs ir šūniņas līderis. Kad tu guram tu uztic visu savas domas, visu savas sāpes. Viņa man saka, ziniet, viņai vispār bija mēģinājums tajā laikā. Viņa acīm redzot, tāpēc nevarēja. Un vēl, viņai bija dzimšanas diena tenī dienā. Un tanī brīdī manas kājas palika mīkstas. Es nezinu, kaut kur ir Dieva vārdā teiks, tad, kad ir svaidījums, ir kājas mīkstas. Tu nevari nenostāvēt, nenormāli paiet. Jo tu saprati, ka tu esi uzaicinājis viņu martā. Un tagad izskaitiet jūnijas, jūlijas, augusts, septembris, oktobris, novembris, decembris, janvāris, februāris, marts. Cik sanāk? 9 mēneši. Cik ilgi bērni nesā? Es gribu jautāt, nu pasakiet kāds. 9 mēneši. Es viņu nesāju savā sirdī. 9 mēnešus. Un Dievs man teica, raksti īziņu. Un kad raksti īziņu? Viņa dzimšanas dienā. Labi, ka neviens netulko. Un tā Dievs atbildēja man, un izrādās arī manai sievai. Piecelies, lūdzu. Un tā ir mana sieva. Dievs gatavo priekš mums dāvanas. Un tu vari nēsāt to. Un kad viņš piedzimst, tad tas ir dzīvs. Un tas ir tik dzīvs. Un nekad nemirs. Un viena lūkšana ir tāda vieta Bībelē. Un mēs parasti runājam, ja, nu, kad divi gulēs gultā, viens pacelsies, otrs paliks gultā. Es saku, sieviņ, kaut mēs abi. Vienīgā, spēcīgākā lūkšana manā dzīvē. Nu, un tā mēs, tas jau no viss, tikai sākums visam tam. Un tur ir otrs stāsts, kad sieva stāsta, kad viņa arī lūgus katru reizi dzimšanas dienā, Dievs svētī man ar vīru. Un svētī ar tādu, kas ir no tevis. Es nelūdzu Dievam tieši to sievieti, bet viņš ielika manā sirdī. Jo sievieši bija daudz. Un viņš man iedeva tādu dvēlmi, ka viņa dega manā sirdī. Viņa vienkārši nelika man mieru. Un es zinu, ka mēs nesājam katrs savā sirdī šo vēlmi, un es ticu, ka viņai jāpiedzimst. Vai tam ir jāpaiet 9 mēnešiem, es nezinu. Bet tā, kad es to dzirdēju arī dzen kādā no konferencēm, ka tas nu noteikti, ko tu nesās, ka tas piedzimst tavā dzīvē. Pasaku uz to mēni. Bet 9 mēneši? Un mēs satikāmies, ziniet, viena puse ir gatava tam. Viena puse ir gatava veidot ģimeni. Bet otra vēl nē. Un mēs teicu satiekamies, es aizbraucu. Nu jā, mēs norunājam tanī dienā nenaka. Nākošajā mēs brauksim martā, neskapēc uz Jūrmalu. Nu, ko tur darīt martā? Nē, nu vajag tur izdomāt. Es saku, nu brauksim uz restorānu. Nu vajag braucam, neviens restorāns nestrādā. Viens laikam tur bija, viens, kas strādāja. Ne, tanī laikā 2001. Gadā nestrādāja martā restorānu. Točinu.
Un mēs aizējām uz vienīgo restorānu. Un, nē, mēs aizbraucam, mēs pa ceļam domāju, nu tā kā puķiem jābrauc ir. Nopirku rozes, nopirku, ir tādas šokolādes sērināts, ziniet, tādas konfekts, bet viņas kastē tādā. Aizbrauc, aizējām uz to restorānu, viņi tur vēl flirtē ar to oficiantu, es domāju, neko sev. Kas tad tas tāds ir? Es tā kā esmu te. Es biju gatavs to oficiantu pasaukt ārā. Un pēc tam, es, ziniet, un tanī laikā viss jau bija noticies manā dzīvē, jo mēs ejot uz restorānu, es pasūtīju ēdienu, es tam ēdienam nepieskāros. Man vairs nebija aptīts. Jūs esat kādreiz tā sajūtiši tādu mīlestību, ka negribas vairs ēst? Es neko citu negribēju, kā tikai viņu. Man neko citu nevajadzēja, ne ēdienu, ne dzērienu, vislabākais gavēns ir tā, ka tu esi iemīlējies. Pasaku uz to amen. Tāpēc iemīliet Dievu, tad gavēt būs viegli. Dažas atklāsmes pa ceļam. Satiekamies. Jā, pēc restorāna izējam ārā. Viņa tiešām, vai nu tā bija tā eja tāda, bet viņa man taču nu garāk izskatījās. Es visām savām garajām kurpēm biju zemāks par viņu, bet laikam tas bija tas, nu ziniet, ir tie, nu, jomas ielā, tur ir tāda, kādreiz bija tāds, kad viens bija zemāks, otrs bija nedaudz augstāks, viņš tā slīpi bija. Viņa tiešām garāk par mani. Nu, kādam, tev var būt smieklis, man toreiz bija sāpuma problēma. Aizbraucam mēs mājās, sarunājām, ka nākošā dienā bija dievkalpojums, tā bija trešdiena. Ja kāds skaita līdz, tad svētdiena, pirmdiena bija dzimšanas diena, otrdiena mēs satikāmies, trešdienā bija dievkalpojumi. Dievkalpojumos trešdienās bija piebās pilnas ar cilvēkiem. Un ziniet, es biju, tad, kad es nožēloju grēkus, es uzreiz teicu Dievam vienu lietu, es tev kalpošu. Es kalpošu ar to, kas man ir. Man bija mašīna. Man bija svētīta mašīna. Es teicu, Dievs, es vedīšu no ķekās vienmēr uz Rīgu, uz dievkalpojumiem cilvēks. Līdz šai dienai man Dievs ir svētījis, ka man mašīna ir vispār, vienmēr. Un ja tu viņam esi pateicis kaut ko, tad viņš to ņem vērā. Ne, vēl viena atklāsme pa ceļam. Un aizbraucis tagad cilvēks uz trešdienas dievkalpojumu. Un zini, kā beidzās tagad tas dievkalpojums, neko nedzirdēju, kas notika dievkalpojumā. Jo es domāju, mēs tūlīt satiksimies pēc dievkalpojuma un tūlīt runāsimies. Tu zini, kā tas ir, ka tu esi iemīlējies. Un tu nesen apricējies, tu zini, tev nekas cits neinteresē. Vispār tu neredz nevienu citu, tev tikai viena doma viņā. Es dievkalpojumu satiekamies un... Macats nāk garām, tur sasveicinamies, vēl tur aiziet garām. Un mēs stāvam ar Ievu, man gaida cilvēki, kurus jāvedi projām, man nav laika daudz. Un viņu savus Macats, viņš saka, braucam, kaut kur viņi nezin, kur veida. Un atkal nesanās ne parunāties nekā. Dievs tā sakārtoja. Jo tanī dienā, es tā pēc paklūsu vēl pateikšu. Viņa bija nolēmusi man pateikt, nē. Dievs griež pa savam. Jo es jau vēl nepastāstīju. Nu jā, un tagad ceturtdiena. Tagad būs tas svarīgākais moments. Visā. Ceturtdiena, pirmā īziņa viņai. Labrīt, ko dari? Atnāk atpakaļ. Esmu ārpus Rīgas, kad būšu mājās, nezinu. Nākošās, un tā mēs sarakstamies, un tā, kad zinu, kā, es nezinu, kā ir, tagad jau vajag ātri tās īziņas. Toreiz tā bija taustiņa telefons, tad aizsūtu to īziņu, un tad nezinu, vai viņa ir saņēmusi vai nav saņēmusi. Un tā atnāk akala īziņa, pirmā īziņa, tu lasi, tas ir tung, pie katras īziņas. Atnāk īziņa, atbildi, atnāk, mēs tagad saku, nu, varbūt, ka mēs vakarā varam aiziet uz kīno. Jā, varbūt. Un tu nedzirdi jā tādu, nu, piekrišanu, tu visu laiku tādas šaubas kaut kādas.
Es saku, nu, ir tur vot Splendid Palace, tagad saucās, toreiz bija Rīga kinoteātris, kurā notika kaut kāds tur labākies seansi, un es saku, iesim uz turienu, vienalga, lai ko tu tur rādītu, mēs iesim uz turienu. Viņi saka, jā, es bosam saku, klausies, man nav laika, un aizēju uz to kino apskatīties, vai viņš ir labs vai nav labs. Ja domāju, es kāds ir scenāra autors esmu, un aizēju uz to kino, un vēl mēs sarakstamies. Un pēkšņi atnāk īziņi no viņas. Nu, tu pasteidzies vispār jau jo ar saviem lēmumiem, jo mani ir citi plāni vēl arī. Manā sirdī notikās kaut kāds sprādziens. Man aizvērās širmis, un es viņai kinoteātru vidū piecēlos un zvanu un kliedzu. Ja tev kaut kas nepatīk, tad vairs nezvani man. Pī, pī, pī. Un izslēdz ārā telefonu. Un vienkārši tev nekādu citu domu nav kā tikai tik pie viņas klāt. Es izeju ārā no tā kinoteātra, vienkārši nekāds, es iesēdos mašīnā, es aizbraucu ātri projām no turienes un es iebraucu vienā pagalmā. Es domāju, pie savu draugu ieiešu, teikšu viņam viss, es tagad izdarīšu visu kaut ko. Es biju gatavs uz kaut kādu tādu agresiju. Un nav tā drauga mājās. Un es iebraucu tenī pagalmā, es aiztaisīju logus ciet un es sāku kliekt. Jēzu! Mašīna nosvīda. Es minūtes 20 vienkārši kliedzu. Kāpēc? Kāpēc tu nedod? Kāpēc nav tā, kā mēs runājām? Kāpēc, Jēzu? Tev nav bijis tāda. Tev nav tā bijis. Es biju greizsirdīgs uz visu pasauli. Greizsirdīgs uz to, ka Dievs neatbild man. Greizsirdīgs uz to, ka tu līdās jānotiek tam, ko viņš man ir devis. Es izgāju viss, es tagad apstājos, tenī lūkšanā izmisīgajā. Un pievrauc pie tā drauga tā dzīvokļa, ieja iekšā, viņš ieraudzīja man, kas tev noticies ir. Es saku, nu, viņa mani uzmet. Tāda. Es saku, klausies, nomierinies. Tak vēl daudz būs sieviešu tavā dzīvē. Es saku, man neko nevajag. Viņu vajag. Tādu. Es biju greizsirdīgs. Es biju dusmīgs. Es neko citu negribēju. Bet kaut kas bija noticies ar mani, jo es nevarēju vairs savaldīt savas emocijas. Es nevarēju vairāk samaldīt. Es raudāju. Tā, ka tu biji izkliezies, es raudāju. Es tagad, viņš saka, klausies, tu šitādā stāvoklī nemaz nevar iet uz darbu vairāk. Viņš saka, paņem piekdienu, lūdzu, tā bija ceturtdiena. Paņem, lūdzu, piekdienu brīvu, šeit tev 100 Latvijā toreiz bija. Brauc atpūties, nopēc savu ko dvēselēju. Neko nedari, lūdzu. Atpūties. Vienkārši, ziniet, tie niticīgie, viņi ir daudz gudrāki citreiz par mums. Ceturtā laikam atklāsim. Tagad es braucu mājās un es ieslēdzu to telefonu beidzot atkal atpakaļ. Un atnāk īziņu uzreiz. Ja tu vari, tūlīt pat atbrauc pie manis. Nu, es tā lasu to īziņu tik emocionāli. Viņi jau nebija tik emocionāli. Viņi vienkārši bija teksts. Ko es daru? Man ir 100 lati. Es braucu uz veikalu tuvāko, nopērku rozes kaudzi. Neatceros. Vienkārši tik bija tur tanī spainī, tik es visus paņēmu un aizdevos pie viņas. Un es zvanu, es saku, es esmu klāt. Un tā kārā pelēka noraudājusies. Manējā. Un
tajā laikā, kad es kliedzu mašīnā, Dievs izdarīja darbu. Viņš atbildēja. Jēzus atbildēja mašīnā. Viņai pieskārās. Jo izmainījās domas, izmainījās attieksme. Dievs izdarīja savu darbu. Mēs ar tām puķēm aizdevāmies uz Jūrmalu. Gājām pa jūras, nezinu, pa jomas ielu, ne, blakus paralēlā kaut kāda tā iela. Un vienkārši gājām. Vienkārši runājāmies par visu, ko. Mēs sapratām, ka mums nevajag vairāk neko citu, kā viens otru. Dievs atbild ugunī. Piektā atklāsme. Kliedz uz Jēzu vienmēr, kad tev vajag. Vienmēr un nekautrējies. Kliegt, Jēzu! Viņš dzird, viņš atbild. Kad viņam ir savu darīšanu pietiekoši daudz, bet viņš atbild uz tevi. Amen. Stāvu lūkšanu. Vai liecība tik daudz, bet nu jā, viena no tām nākošā. Kad mēs apricējāmies, arī tur bija vesela kaudze ar liecībām, kamēr notikās šie gatavošanās kāzām, kad Dievs pārklāja visu tiešām tā, ka palika vēl pāri labiem darbiem un leduskapim, nē, bet veļas mašīnai. Ja? Kad Dievs tevi svētī, kad viņš tevi svētī pilnībā, tev pietiks ar to, kas tevi būs pie rokas un vēl pāri paliks labiem darbiem. Un tā ir un būs vienmēr, ja tava sirds būs pareiza. Tā ir sestā atklāsme. Pierakstiet. Mūs svētī ar mūziku, mūs svētī ar mašīnu, mūs svētī ar ceļojumu, mūs svētī ar naudu, mūs svētī ar dāvanām. Un tev bija pietiekoši. Tev bija prieks par to, ko dara Dievs. 2004. Gadā man bija plāns, jau meitiņa bija nākusi pasaulē, 3. Gadā, bet 4. Gadā man bija plāns iet mācīties. Man bija plāns, savs plāns. Ziniet, ir tādi plāni, kas ir mūsu plāni. Un citreiz tie plāni, 7. Atklāsme, nevienmēr saskan ar Dievu atklāsmi. Un pēkšņi mums piesakās puika. Janvārī piesakās puika. Ko man plāni ir septembrī iet mācīties? Viņam jādzimst septembrī. Un piedzimst puika. Un tā ir pa brītņiem mēs dzīvojām tādu dzīvi, ticīgu dzīvi, kurā bija ļoti daudz notikumu. Un tad, kad tu esi redzējis Dievu atbildot, tu vairs negribi neko citu, kā tikai attiecības ar viņu. Mēs tā pieaugām katrs savā kalpošanā. 2004. Gadā, man liekas, pirmo reizi sāku kalpot bērēs kā mācītājs. Es esmu izvadījis, laikam, kaut kādas 15 bērs kā mācītājs. Es esmu kristījis ūdenī kādus 120 cilvēkus. Viņi bija pierakstījis kaut ko. Dievs ir svētījis ar to, ka es varu runāt, ka es māku paklausīt viņam. Ziniet, cik ir svarīgi, ka tu runā, lai tu viņš runā, nevis tu. Jo bieži vien mēs gribam, tāpēc es jau Inesē teicu, es nākošā reizē nerunāšu vairāk. Es neieredzu šo augstprātību, kas ir manī. Es neieredzu to, ko es iedomājies, ka es zinu. Es tik daudz ko nezinu. Jo Dievs ir vairāk ar mani, jo mazāk es saprotu. Jo vairāk es lasu Dievu vārdu, jo vairāk man ir jautājumi. Jo mazāk ir atklāšumu, jo viņas ir spēcīgākas. Viņas ir apzinātākas, kas tevi tuvina Dievam. Un tā mēs esam nodzīvojuši jau 16 gadus. Un mūsu ģimenē pieteicās vēl trešais bērniņš, par kuru, kad Inta atbrauc pie mums lūk, kad viņi bija maziņi, viņi teica, viņa būs jūsu dzīvesprieks. Es viņu neesmu redzējis bēdīgu. Marta, viņa vienkārši vienmēr ir kas spridzeklis. Vienmēr viņa smaidīga. Mēs neatbraucām aizvakar uz jūru.
Domājam, aizbrauksim uz jūru, papels, tik dzirdējām, kas jūrā ir silts ūdens. Man meitiņa vienmēr, lai kāds būtu laiks, viņa vienmēr peld. Pēkšņi, ieskrinās, plada augšu. Otrais izlec ārā, plada augšu iekšā. Es, nu, foršs, laikam jāiet peldēt. Bet es skatos, neviens nepeld. Vien tur tāds resnāks, viens vīruks iegājis, tas tur bišķī, tur kaut ko un izbrien ārā. Nu, kas ir? Es brien iekšā, bāc! Ledus! Vēl bišķī jāsit ar kāju. Kā var ledu peldēt? Ziniet, un Dievs dod tev svētību, ka tavā dzīvē ir prieks. Prieks. Tad, kad tev ir problēmas dzīvē, viņš dos tev līdzsvaram prieku. Atcerieties, sludināju par problēmām dzīvē. Viņām ir jābūt vakardien tāls, Aivars vispār pateica par problēmām. Tik forši likās, ka tas tak ir labi. Un tam ir jābūt. Un tā, es nezinu, nu jā, ik pa brītņiem pēdējā, viena no pēdējām liecībām par to, kā Dievs tevi svētī, kā Dievs rūpējās, cik mums laiks ir, kā vajag runāt un kā apliecināt to, ka tu esi ticīgs cilvēks. Nu, pēc tā, kā mēs runājām janvārī, man tur bija notikumi, kad mani uzmeta, darba devējs. Un mēs iekritam citreiz tajās lamatās, it kā liekas, tu esi ticīgs cilvēks, tu esi lūdzis, tu esi gavējis, tu esi pat bijis kopā ar Dievu, un tik un tā tu nonāc kaut kādās kāzusos, problēmās, kreņķos, kuros tev nākās saskarties ar negodīgiem cilvēkiem. Neskatoties uz to, ka tu esi ar Kristu, ka tev ir ticīga ģimene, un ka tu maksā desmito tiesu, un tā tālāk, neskatoties uz visu to, notiekās tavā dzīvē problēmas. Bet uz to var skatīties dažādi. Uz to var skatīties, kā, ok, baigi labi, jo tu mani trenē tajā. Bet no otras puses tev ir vajadzīgs tas līdzsvars, ar kur ir tā mīlestība un žēlstība, tad, kad ir problēma. Jo tanī brīdī tu esi atkal uz ceļiem, tu esi atkal kliedzējis uz Jēzu par to, ka tev vajag palīdzību. Jo tu pats atrisināt to nevari, un tas ir labi. Tas ir labi, ka mēs paši to nevaram atrisināt. Ja mēs visu varētu, priekš kā mums vajadzīgs ir Dievs. Un tādā veidā es sapratu, ka man ir jāapliecina tas. Man ir jāapliecina tas. Un tad es saviem tuvākajiem māsām un brāļiem izsūtīju šo lūkšanu vajadzību. Ziniet, un man patika viena mana brāļa atbildi uz to problēmu. Klausies, bet gal galā, vai tad Dievs mums nepalīdzēs? Un tad man palika kauns. Katra reize, kad notiek tavā dzīvē problēmas, kas tad tu domā, ka Dievs tev nepalīdzēs? Tā ir kur atklāsme? Astotā, ja? Vienmēr, ikvienā problēmā Dievs tev atbildēs un palīdzēs. Pasaka uz to, amēn. Tad, kad mēs to esam sapratuši, kad mēs esam pārdzīvojuši, pēc tam mēs varam par to lepni runāt. Kamēr mēs tajā atrodamies, mēs bieži vien klusējam, tāpēc, ka mēs esam lūkšanas stāvoklī, mēs esam savā lūkšana istabā. Negul, būs labi. Plītās arī beigšu. Jo vakardienas saule ir izdarījusi savu darbu. Bet es gribu vienu pateikt to, ka šī apliecināšana mums ir vajadzīga nemitīga un pastāvīga. Ko es redzēju šeit, kamēr stāvēju, šeit bija pielūksme. Es nezinu, vai tu to sajūti, vai tu to nesajūti, bet Dievs, viņš šodien īpaši arī ir turpināja runāt to, ko viņš bija vakar sācis darīt. Un viņš jau neapstāsies. Viņu nevar apstādināt. Bet viņš šodien runāja uz manīm, un viņš pateica tā, mums ir maza draudzīte, kur mēs saucam par lielu, bet tanī draudzē mēs katrs liekamies ārā no sevis maksimāli. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka no katra personīgi ir atkarīgs no tā, vai tur būs svaidījums. Kāpēc es te pauzēju, un es varu nepauzēt? Es vienkārši gribu, lai tev aiziet kaut ko šī informācija, un kāds to var pierakstīt. No manis ir atkarīgs svaidījums, draudzē.
Ziniet, tanī mazajā draudzē, kad mēs sanākam kopā, mēs esam tik cieši un viens otru jūtam, ka mēs dzirdam, ko viņš dzied. Un cik viņš skaļi to dara, ar kādu attieksmi viņš to dara. Vai viņš ir pielūksmē vispār, vai viņš ir atnācis vienkārši atrasties tās starp citu un pavērot citus. Es gribu būt tajā, es gribu plūst tajā, jo es gribu būt sakontaktēts, es gribu būt spēcīgs tajā. Vienīgā lieta, ko mēs darīsim uz debesīm, tā būs pielūksme. Pielūksme ir vislielākais spēks, un es to sapratu. Jo agrāk es biju ļoti pragmatisks uz sludināšanu. Man bija sarakstīts, nu, punkts, nu, tā kā dzirdēju tavu tur vienu. Punkts numur viens šodien ir. Punkts numur divi, punkts numur trīs. Un trešajā apakšpunktā mēs dzirdam. Un tā tālāk. Tagad es gribu, lai viņš runā. Lai plūst. Es arī biju ļoti tāds. Man pirmie dievkalpojumi, es saku, man bija sarakstīti pa punktiem. Perfekti. Pārdomāts katrs vārds. Uzrakstīts katrs vārds. Un es lasīju līdzi un runāju. Un es zinu, ka Dievs to negrib. Viņš grib, lai mēs dzīvotu ar viņu. Lai mēs sajustu, kā viņš runā. Lai viņš iet caur mums un plūst. Tāpēc ļaujies viņam darīt to. Nestāv vienkārši šeit vai neesi šeit tikai tamdēļ, ka tev kāds ir teicis, tev jābūt ir šeit. Bet piedalies tajā, plūsti tajā. Mēs dievkalpojam, mums pārdzīvojam citreiz tādu klātbūtni, ka tu nevar apstāties. Liekas, nu jābeidz būt. Nevar. Tāpēc, ka viņš plūst. Viņš plūst. Devītā. Plūsti. Neļauj apstāties pie sevis, bet lai iet caur tevi. Tu esi tikai vadītājs tam, kas tevī, ko viņš izmanto. Amen. Es būnieks un bija tā, Dievs sakārto arī tādas lietas. Mums būlaukums un atved uz būlaukumu būmateriāls. Vēl viena liecība vienkārši. Nu, kāds tur teica trešdien, ja tu esi ticīgs, tev ir jābūt ļoti daudz brīnumiem, notikumiem tavā dzīvē, par kuriem tu var liecināt. Un atlēt būmateriāls, un nu, tur jākrauj ārā no tās mašīnas. Nu, kraušu, nu, ko darīt? Kaut gan kaut kas man iekšā saka, nu, uzmanies. Un mēs kraujam tagad tos maisus, izkraujam ārā, un jākrauj metāla šveleri ārā no mašīnas. Un mēs kraujam, un priekšpēdējais švelers tā uzkrit uz kājas, ka maz nelikās. Bet uzkrita un nesašķaidīja, laikam, es nezinu. Man neinteresē tas, jo es zinu, ka Dievs dziedina. Un viņš sargā katru tavu kaulu, katru tavu locītavu. Un uzskrita tā, ka es nu, vienkārši no aiz tām sāpēm, nu, var piečurāt bikses, atvainojos par izteicienu. Bet tanī sāpēs, tu nevar pat parunāt normāli. Un es tādu klibošu kāju, es aizdevos mājās nākošā dienā, bet nepiepam, pilnīgi nekas. Bet es nu, jūtu, kaut kas tur ir. Bet, nu, Dievs, es saku, un es visiem teicu, pēc tam sludināju. Atkal, pirmais dievkalpojums, es saku, Dievs mani kāju dziedināja. Pagāja trīs dienas, laikam bija dievkalpojums. Jā, es otrdienā, trešdien, ceturtdien, piekdien, nu jā, sestdien jau es staigāju dievkalpojumā, jau lēkāju. Uzkrīt švelers, kurš reāli varēja sašķaidīt kaulu. Reāli. Nu, ziniet, kas ir švelers? Nu, tie tāds metāla elements. Viņš divi tauri tāds, divi T burtiņi. Un viņš pasmaks, nu, viņš apmēram sver viens, apmēram pustonu. Un mēs, nu, velko, ar vilkšanu tu velc viņu ārā. Un uzkrit uz kājas pustonu. Pamēģi nomest 10 kilogramus sev uz kājas. Jau tu būs zils. Dievs tā sargā savus cilvēkus. Dievs rūpējās par savējiem. Pieraksti desmitais, Dievs par mani rūpējās. Un tik daudz te pierakstīts.
Nezinu, cik tu ļauj man runāt. Jo sarežģītāka situācija, jo stiprāka būs ticība. Tad, kad man pasludināja par maksāt nespējīgu, ja pareizāk tas bija vienīgais ceļš, kā iziet no finansiālām problēmām, šī ir finansiāla liecība, mēs aizdevāmies uz pasākumu, sāku iet šo maksāt nespēju, 2,5 gadi bija pagājuši, palika pēdējais gads. Un es redzu, ka es to finanses nekādīgi nevaru savilkt, lai samaksātu to naudiņas. Un es jūtu, tas parāds krājās, un tu jūtis, būs ziepes kaut kur iekšā, ka tev kaut kas tur saka un biedē tevi. Bet no otras puses, lai kaut kāds miers ir. Ziniet, un tad, kad ir Dieva miers, tad tu zini, ka Dievs tev izvedīs tik un tā. Un prāts vienalga pretojās tam. Un mēs maijā satikām, tanī gadā, kad bija jābeidzās maksāt nespējai, maijā satiekam vienu cilvēku, mās, meitas, viņš ir nosvarīgi. Satiekam vienu sievieti, kas mums ir maksāt nespēja administratori, un viņa man saka tā, kā tad tev iet ar to maksāt nespēju? Kad tev jābeidzās, un es tā īsti, pat tad biju kaut kur pats pazaudējis to laiku. Viņa iegāja iekšā, viņai tāda opcija ir, kad ieiet internetā, šodien tu visu redzi. Viņa iegāja uzreiz un pastījās, nu tev vēl palicis ir līdz jūlija, beigām ir jābeidzās. Mais, paliek tad jūnijs, jūlijs, mais, jūnijs, jūlijs, 3 mēneši. Un es tagad paga, bet viņi saka, cik tev tur tā summa palikusi, vēl kas jāmaksā? Es saku, nu diezgan. Viņi saka, tu paņem, samaksā to vienā maksājumā vai divos un izbeidz to pasākumu. Arī tad tev Dievs, nu ne Dievs, bet nu, tiesa, kas ir no Dieva, viņa neko neteiks. Un es tagad aizbraucot mājās, sāku skaitīt, cik tad īsti man tur jāmaksā un cik ir tā tas parāds. Es saskaitu nu, nereālu summu, ko uzreiz dabūt nevar. Nu, neviens nepelna pie mums 5000 mēnesī, lai nopelnītu uzreiz tādu summu nomaksātu. Nu, es atvinojos par dažiem uzņēmējiem. Un kā tur bija, kā nē, es lūdzu Dievs, es saku, ja es varu tev lūgt palīdzību šīs man šeit lietā, lai izrādās, ka ir tās likums, ka mantot var arī parādus bērni. Es visu laiku biju pārliecināts, ka nē. Un es saku, nē, es to negribu, es šitādu lietu negribu, es negribu, lai maniem bērniem būtu problēmas. Un es saku, Dievs palīdz lūdzu. Tanī laikā mēs ar vienu kolēģi strādājām pie viena projekta. Jau gadu, kā mēs strādājām, lai nu, dabūtu to projektu īstenot. Un pēkšņi jūnijā, nu, es nepabeidzu, varbūt maija beigas. Un Valmierā notika lūkšana svētki, tāpat tās kā jums šeit. Es aizbraucu uz turienu, un mācītājs Aleksejs atbraucu arī uz turienu. Un pēkšņi viņš nevis studina, bet sāka lūgt par cilvēkiem, kam ir vajadzības, kam ir veselības problēmas, notliet par finansēm. Un es kā dzirdu, ka par finansēm, es negaidot, ka viņš pabeigs teiktu, es izskrēju ārā pirmais un teicu, man vajag. Man vienalga, kas tur stā, man vienalga, ko par maniem domā, man vajag atbildi. Un es teicu, viss, es tagad lūkšu, vēl vienalga, ko tu lūksi, es zinu, ka tu man pateiksi pareizos vārdus. Dievs, tu man teiksi. Un 3 cilvēki no manīm saka to vārdu. 3 mēneši laikā es tev došu visu summu, kas tev ir vajadzīga. 3 cilvēki no manīm. Man 3 mēneši laikā vajag to, nevis viņai. Nu kā? Bet es dzirdu, to saka. Viss man vienalga, ko tu teici, es dzirdēju tevi, Dievs. 10, 11. Klausies, ko Dievs saka. Pierakstiet. Klausies, ko Dievs saka citam, tas varbūt ir tev.
Un nāk klāt un svaidījums, viņš lūst par maniem, viņš saka, lai tevi svētī, lai Dievs atbild uz tavām lūkšanām, lai Dievs pārklāj pārdabiskā veidā. Es nokrītu, jā, Dievs, svaidījumā pieceļos, man vienāk, kas notiekās, ka netīs biks, man svarīgākais ir tava atbildi. Es aizēju pie sievas, es saku, visi, tu dzirdēji? Ko tad? Nu, nedzirdēji? To, ko tev teiks, neviens cits nedzirdēs. Pat pieraksti 13. vai 12. klausim. To, ko tev teiks, cits neviens nedzirdēs. Lūkšana istabā, viņš runā tikai ar tevi. Un tad brīdī neviens cits nav klāt. Viņš runā tikai tev. Un es saku, viss, paldies. Es dzirdēju tevi, tagad tikai vēl vajag īstenot. Un cēt brauc pie kolēģi, viņš saka, klausies, nu, jūnijā mēs slēdzam darījumu, pie kura mēs strādājam gadu. Un es jau, kurš tad taisīju tām? Es taisīju tām. Un mēs te noslēdzam to darījumu. Un pienāk jūlijs. Un es jūtu, man tā nauda ir vajadzīga. Viss Dievs, nu man tā ir. Un jūlijā, 2017. mēs parakstām līgumu. Un... Nedēļa pēc tam mēs saņemam naudu, un es viņam klausies. Kā būtu, ja to peļņu es izņemtu ātrāk? Viņš saka, nu, principā, kāpēc ne? Dievs atbildēja. Un es to summu, kas man bija vajadzīga, nu, 5000 man bija vajadzīga, es 4000 dabūju. Un paliek man tagad pēdējais tas tūkstotis, kas ir vajadzīgs, lai nosaktu to parādu. Un es meklēju iespēju. Ziniet, kā tu, kad tu meklē, tu visur, tu esi gatavs nokruķīt lietas, tu esi gatavs palīdzēt kādam, tu esi gatavs pēc mums vai palūkt kādam, tikai dabūt to naudu. Dievs, ja ir teicis, viņš darīs neatkarīgi no tevis, no tavām vēlmēm un no tavas darbības. Un jūnijā mēs, par cik vajadzēja beigties, tai maksāt nespējai, man bija jāsavāc daži dokumenti, lai iesniegtu viņus tiesā. Tā skaitā no valsts ieņēmuma dienesta. Ja es braucot uz valsts ieņēmuma dienestu, pēkšņi es uzzinu, ka viens uzņēmējs ir ieskaitījis lielāku, uzrādījis, ka viņš ir ieskaitījis lielāku summu, nekā es esmu saņēmis, 10 reizes lielāku. Par ko man būtu it kā jāuzrāda tai tiesai, ka es esmu saņēmis to naudas summu. Līdz ar to man lielāk atkal ir vajadzīga šī te tā daļa, kas ir jāatdod kreditoriem. Līdz ar to, nu, tu atkal nokļūsti kaut kādā citā problēmā, kuru tev nevajadzēja risināt. Es saku, kā Dievs, brauc uz valsts ieņēmuma dienestu, es saku, vai tāds un tāds ir maksājis šo summu? Nē. Un es ziniet, kā, kad tu eji uz valsts iestādi, tu vienmēr sagaidi, kādu tu reakciju, ko jums vajag? Ko tu man te traucē strādā? Nav tā? Kādreiz bija tā? Es aizgāju uz valsts ieņēmuma dienu, tur sēž eņģelis, kas saka, ko jums vajag? Ak, jums vajag palīdzēt? Klausieties, jums taču tur naudiņa vēl ir palikusi, jums nevajag naudiņa? Tev valsts ieņēmuma dienestā ir tikuši, tev naudiņa nevajag? O viņa, es saku, a kas, viņa saka, nu tev parādi, tu nu, nodokļu pārmaksas ir palikusi un tu neesi izņēmis. Es saku, nu, a ko darīt? Viņa saka, nu vajag iesniegumu, es saku, kādu iesniegumu? Viņa saka, es visu izdarīšu un iedod tikai parakstīties tev. Ziniet, eņģeļi sēž, pieraksti, eņģeļi mūs palīdz. Pieraksti, eņģeļi vienmēr palīdzēs. Tu negaidīsi no kurienes, bet viņi atnāks un palīdzēs. Liecība. Viņam uzrak, es parakstos. Un aizbrauc projām, neaizmirst. Protams, tā doma, es nezināju pat, cik liela summa tur ir. Es nezināju, cik liela summa ir. Un nāk tagad tas jūlija beigas, kad ir jāsamaksā, jāsavās tā nauda un jāsamaksā visiem. Un paliek tas tūkstotis. Un tu meklē un meklē un meklē. 25.
nekāda atbilža. 26. Nekāda atbilža. 27. Kaut kas man saka, paskaties, cik tev ir kontā nauda. Nu, paskaties, kas tev grūti. Un es tagad paskatos kontā un bāc. Un tur no valsts ieņēmuma dienas tev ir atnākusi nauda. Un lielāka summa nekā vajag, nekā 200 eiro vairāk nekā tev vajag. Un tev vēl paliek labiem darbiem pāri. Un tagad tu saka, es toreiz, zin kā es teicu, halleluja! Dievs to atbildēja. Un es aizskaitu projām 27. septembrī tiesas lēmums. Tu esi brīvs no parādiem. Dievs tevi svētīs. Un nav nekādu parādu. Halleluja! Ja Dievs tev ir kaut ko teicis, Dievs izpildīs. Daudz liecību ir. Daudz liecību. Es visas viņas nevaru izstāstīt. Bet es domāju, ar to arī pietiks. Ziniet, kā ir? Es braucot uz šeien vienmēr priecājos, kad es varu kaut ko pateikt jums. Ka jūs man dodiet tādu iespēju. Es negribu, es tiešām, ja biju lepnas, piedodiet man. Ja kaut kas nebija no Dieva, tad Dievs noņem no manis un to nost. Es negribu, lai nav dievišķā. Ziniet, es gribu būt ot tāds, ot savienots kopā, lai nekas cits nebūtu kā dievišķā. Citreiz varbūt pietrūkst kaut kas tas, kas bija kādreiz pragmatiskais un tāds, kas bija bērnišķīgs. Citreiz man patīk būt bērnam. Citreiz varu būt klaigāt. Es gribētu tev piesaukt tagad paņemt upuri. Bet pārdomātu. Nu, tādu pārdomātu. Mums vakar bija svētki. Mums vakar bija svētki, un es piedalījos tajos. Paldies, Ines, ka varēju piedalīties. Otro gadu pēc kārtas es paskatījos, ir tāds Facebooks, visi zina. Facebookā pēkšņi man atnāk atmiņa, ka tev ir pagājušā gadā, tu esi dalījies ar šo ziņu. Un ja otro gadu es baudu, kā Dievs var runāt uz cilvēkiem caur šādu pielūksni. Es vēlreiz pateikšu. Kā Dievs var runāt uz cilvēkiem caur šo pielūksni. Ja mēs tak visi zinām, Dievs mūs izmanto. Paldies, ka viņš izmantoja mūs. Un ka mēs katrs varējām tur būt. Kas nebija, nenožēlojiet, bet nākošreiz atnāciet. Paldies, kas bija atnākuši un es vienmēr saku, nekad negribu tiesāt vispār nevienu dievkalpojumā. Nekad. Man nepatīk tiesāt, izņemot sātanu. Es sātanu ienīstu un neieredzu. Es ienīstu grēku, bet nekad nesaku, ka cilvēks ir vainīgs. Es pēdējā laikā ļoti daudz skatos un lasu varbūt literatūru, kas ir noticies, kādi notikumi ir notikušies kristīgo cilvēku dzīvē. Un mani tas uzrunā. Kāpēc? Tāpēc, ka liecība vienmēr runā. Liecība mani pārliecina par to, ka Dievs ir vesels un dzīves un ar tevi kopā un tagad, tieši tagad. Vesels viņš vienmēr, protams, es atvienājos ne par to, o, ko es tur aizrunājos. Piedod Dievs. Bet arī to viņš zina. Kad es viņu ļoti mīlu, ka viņš man ir devis visu, lai es varētu runāt, redzēt, pēc tā visa, saku, pēc 2001. Gada sagraustā cilvēka varu skatīties uz sevi un pateikt, Dievs, tu esi varens. Amen. Vai ne? Es klausījos vakar tādas liecības. Es priecājos, ka man ir tādi brāļi un māsas pazīstami, kuriem ir tik daudz liecību. Un kad tu redzi, Dievs ir varens. Amen. Dievs ir spēcīgs. Šis žēlstības, mīlestības Dievs, es pagājušā dievkalpojumā lūdzu par daudziem cilvēkiem. Es esmu gatavs katru reizi par kādu šeit lūgt. Varbūt tagad mēs nelūksim, bet pēc dievkalpojuma, ja vajag, pienāciet pie manis, palūkšu par katru vienu. Jo, ziniet kā, mēs nākam uz šeien, uz dievkalpojumu, tā, lai satiktos un atrisināt kaut kādas savas problēmas. Amen? Mēs neatnākam šur tikai tam dēļ, ka tu esi to gribējis. Dievs tev ir mudinājis to darīt. Vēlreiz to pateikšu. Dievs mudina atnākt uz šeieni. Amen. Paldies tev, Dievs.
Pirms tu paņēmi šo sēklu, pirms tu paņēmi, amen, tev bija lēmums. Iedod maku. Manu. Manu. Pie tevis. Pirms tu paņēmi, es atceros, vienmēr es esmu pārdomājis. Es negribu būt Madaboko. Es gribu būt Dzinters. Es zinu, ka viņam var uzticēties. Es zinu, ka viņam var uzticēties. Un es pielikšu klāt. Tikai tādēļ, ka viņš man palīdzēja šodien sludināt jums. Ka viņš man palīdzēja liecināt par tiem darbiem, ko viņš ir izdarījis manā dzīvē. Es, kad biju grēcinieks, es tik daudz naudas, es negribu triviāli, kaut kā stulbi, pretīgi. Bet tad, kad es biju grēcinieks, es ļoti daudz naudu tērēju. Man liekas, cik mašīnas neaizgāja pa vēnā. Cik daudz cilvēki netika kropļoti manas dēļ. Un viņi nesaņēma no manis neko. Dievs pēdējā laikā ar mani runājis ļoti nopietni. Es skatos uz cilvēkiem, kas bija tikko blakus. Viņi vairs nav. Es tik daudz varēju viņiem dot. Nepaspēju. Tad, kad tu esi bērējis, tu nezinu, kāpēc visi atcerās to. Bija cilvēki, vairs nav. Tev ir iespēja šodien, tagad, to darīt. Iedot mīlestību saugu. Iedot to, kas tev ir, un uzticēties viņam. Cik maks esi atstājis tukšas, ka gājis projām, tā kā bija pirmā mīlestība. Nes kāpēc mēs tagad to vairs nedarām? Tāpēc, ka mēs baidamies uzticēties tām, kas visu ir iedevis. Visu! Ziniet, es skatos uz cilvēkiem, un Bībelē ir teikts, ja ienāk kāds draudzē, un tu viņu skaties pēc apģērba, pēc viņa naudas smaka. Tāpēc skaties uz Dievu citām acīm lūdzu. Iedot to mīlestību saugu no sevis pašu. Tik daudz liecību man ir bijis par saviem bērniem, kā Dievs ir viņus sargājis. Kā viņš ir sargājis mūsu ģimeni. Kā viņš ir sargājis kalpošanu. Jo tas arī ir viegli pazaudējums. Es zinu, par ko es runāju. Un kad pēc tam var atgriezties tikai tad, kad tu esi izgājis cauri grēku nožēlu. Vienatnē mežā. Kad tu esi saticies ar viņu ar kliekšanu, ka viņš klusi pēc tam čukstējis tev. Es zinu tevi. Es zinu katru tavu dienu. Es zinu katru tavu soli. Varbūt asaras un naivums ir viņa priekšā spēks. Un mūsu nespēkā viņš varētu kļūst. Mūsu nespēcīgājā dzīvē. Viņš ir var izdarīt daudz vairāk, nekā mēs saprotam. Jēzus tika kārdināts. Tieši tāpat tās kā mēs. Jēzus tika pienoglots tikai bez grēka. Mēs, grēcinieki, tā kā tas, kas plakām viņam tika piekārts, viņu tiesājam citreiz. Kāpēc tu man neatbildi? Paņem upuri un pieliec klāt visu, kas ir makā. Es šodien nolēmu tā, bet tev tas nav jādara. Es negribu, ka tu to dari tāpat kā es. Es to saņēmu.
Es esmu gatavs atdot visu. Vismaz to, nu, kas ir kabatā. To, kas mājās, lai paliek mājās. Starp citur daudz vēl ir, vai ne? Es smējos. Svētais Gars, es lūdzu tevi. Palīdz pateikt to, ko tu gribi teikt šodien, Dievs. Pieskries lūdzu tām sirdīm, kas vēl baidās un trīs tavā priekšā dēļ sīkumiem, dēļ niansēm, kungs Jēzu, un atbild uz tām lūkšanām, Dievs, kas karsti gaida no tevis atbildi. Dievs, šīs liecības runāja par tevi un par tavu slavu, par tavu varenību, par tavu mīlestību, par tavu žēlstību. Tu piecelieties lūdzu kājās un ja vari pēc tā nostāties tagad viņa priekšā. Mīļais Dievs, mēs Tev pateicamies, kungs, par Tavu žēlstību, par Tavu mīlestību, par svēto garu, kas ir atklājis mūsu patieso dzīvo Dievu. Kungs, lai šīs patiesās atklāsmes par Tevi, par Tavām atziņām, Dievs mūs vada katru reizi, kad mums ir grūti, kad mums ir smagi, kad varbūt ir jautājumi. Dievs, mēs gribam būt vēl ciešāk ar Tevi un patiesāki attiecībās. Mīļais svētais Dievs, lūdzu runā uz mums ar caur garu, caur cilvēkiem, caur Tavu vārdu, caur situācijā. Mīļais Dievs, pasaki priekšā, kas jādara. Mēs esam Tavi, Dievs, cilvēki, un Tu esi mūsu varenais, spēcīgais Dievs. Mēs esam noslieguši derību ar Tevi, un derību Tu turi no savas puses pilnībā. Palīdz mums turēt to derību no savas puses. Kierama šajā. Arvā salāra valdūrība šeiro, sikerama tora lērība šajā. Kie ir ar arvā tora lērība šeiro, sikerama tora lērība šeiro. Kērmas un būtara lērība šajā. Mīļais Dievs, lūdzu, pieskries katram cilvēkam šodien, kas šeit atrodās tās un arī kas skatās mūsu brīdī pie televizora tās. Svētī katru ikvienu. Svētī katru ikvienu cilvēku, viņa dzirdi Dievs, lai viņa gars tās ir kopā ar tevi tās, lai viņš dzird tevi, lai viņš saprot tevi, lai viņš veido attiecības ar tevi. Jās, alārama toremišajā. Dievs, lai šīs atklāsmes tās veido mūsu stabilitāti ar Tevi, Dievs, attiecībās. Lai mēs varam turēt šo balslību no savas puses. Tās Jēzus Kristus vārdā, Dievs, mūsu Tēvs debesīs, svētīs, lai top Tavs vārds. Hei, nāk Tavu valstību. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi. Amen. Nākam to ziedot. Halleluja, salā, baka, sita, bačīs. Sirandara badidi di alara posita basiti. Sirandara badidi di alara boko sirandara basatai. Solara badidi di